Kā jums pašiem ir ar manuskriptu klausīšanos? Vai jūs esat no tiem mūziķiem, kas ir spējīgi vispār paši paklausīties savu mūziku? Jūs tā Spotify iet, racot trolēbusā, paklausāties savas dziesmas? No Spotify es ieliku albumu tikai kaut kādām 4 dienām. bet, es īstenībā esmu klausies periodiski, jā, nu, vairāk tādas nu, pašvērtējuma dēļ. Nu, protams, ka viss, ko tu rādi, viņš pēc kāda laika iegūst citādāku skanējumu. Un, nu, ir interesanti. Nu, tādā ziņā. Nu, es spēju tā laikā distancēties no malas paskatīties, paklausīties? Nu, ir jābūt spējīgam, liekas. Nu, citādi tad ir jāņem kāds cilvēks no malas, nu, teiksim, ja atsevišķi kāds producents, kurš tad var kaut kā jo, no malas darīt. Jo tu esi arī albuma producents, vai ne? Nu, jā, es tā to varu nostākt, jā, un, nu, tad ir jābūt nu, spējīgam atkāpties kaut kā un saprast, nu, nē, šitais nestrādā vai nu, kaut kā. Anelī, kā ar tevi? Tu klausies? Vari paklausīties? Es varu paklausīties, man īstenībā kādu laiku mašīnā arī bija tas disks uzlikts, un tad, kad viņš tur ir, tad tu viņu nemaz neņem ārā, un viņš vienkārši skan uz apli. Un tad, kad albums iznāca, viņš īstenībā arī kādu laiku skanēja uz apli un likās, hei, bet forši noskaņa tā, forši klausīties. Tā noteikti mašīnā. Ir noskaņas mūzika. Mūsdienu digitālajā laikmatā, kur daudz uzskata, ka izdot fiziskā formāta albumu nav vērts un tie ir tikai lieki izdevumi, jūs esat izveidojuši ārkārtīgi skaistu fizisko formātu. Es šobrīd to turu rokās. Tas ir liels, ļoti māksliniecisks, izskatās ar rokām darināts. Cik jums svarīgi ir tas, ka šo ierakstu var paņemt rokās un paturēt? Nu, svarīgi bija, manuprāt, radīt, nu, ja tiešām rada kaut kādu to fizisko kopiju, tad piedomāt un kaut ko citādāk varbūt tās, nu, un arī tur tikai simts tās kopijas, un nu, tas laiks, kas tiek ieguldīts, ir kaut kāds, tad tam ir jābūt tā vērtam. Nu, es nezinu par to nozīmi, cik tas ir svarīgi, nu, manis pēc viņš varētu arī nebūt fiziski, nu, teiksim, nu, tā, tie patērētāji, es nezinu, ja vien tiešām mašīnā nebelc un neklausās, tad droši vien tas ir tāds, nu, tāds mūziķi kaut kādu bet tomēr tā simboliski, tomēr patīkami tagad, kad jūs esat nomināti un jums jā, ir un tas to ir kaut kāds pirmais albums. Paņemt un, rokā. Jā. Kādi ir jūs nākamie muzikālie plāni un uzdevumi, ko varam gaidīt no jums nākotnē? tie ir miglā tīti. Kā jau viss šajā dzīvē? Nu, kā viss šajā dzīvē, mums tā darbība arī tāda, nu, mēs tā vienu lietu pēc kārtas ņemam. Un tad tā nākamā vienīgā lieta, ko mēs nezinu pēc kārtas, jā, ir Austras balva. Un tad ceturtdiena būs koncerts vakarā, Austras balvas vakarā, un tad, nu, tur mēs spēlēsim, tad tas būs nākamais, kur mēs būsim redzami un dzirdami. Jā, nu varbūt tās mums gan īsti nav iespējams ļoti sekot līdzi. Mums joprojām nav Facebook lapas. Bet droši vien, ja mums būs kāds koncerts, tad parasti parādās medijos vai Delfos vai TVNet. Paldies TVNet, kas turpina publicēt mūsu relīzes. Es jums novēlu gan veiksmi Austras balvā un citos darbos un novēlu arī uztaisīt Facebook lapu. Kaut kā. Ir uztaisīts, bet viņa nav publiska. Nu jā, viss pēc kārtas, viss pamazām. Lai jums veicas pasveicināt Rihardu. Pie mums šodien studijā. Jā, čau, Rihard, kur tu esi? Tā bija jābūt. Toms Stalkuls un Anneli Arro, jeb muzikāla apvienība Himnas.